Tas kungs ir jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Luka 15. Daudz turpnieki un grēcinieki pulcējās ar Jēzu, lai viņu dzirdētu. Farizēji, rakstu mācītāji, izpieņem grēciniekus un kopā ar vienmēr. Bet viņš tiek sāks stāstīt līdzīgi. Kāda sieviete, kurai pieder 10 raktus, ja tā vienu pazaudē, lai viņa neiedēdz uguni un neizmēr māju, rūpīgi nemeklē, es to atrodu. Atradusi to, viņa sasauc draudzenes un taimības un saka, priecājieties līdz ar mani, jo esmu atradusi drakmu, ko viņa pazaudējusi. Es jums saku, tāpat ir prieks Dieva eņģeļiem par vienu atgriezušos grēcinieku. Tā kunga. Tevis Tevs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, lūdzam svētīgums Tavu bažu prasībā. Āmen. Lūdz svētīgums. Šī ir tā reize, kad tie grūti atrast spredikļu atgriezdošu rakstu vienu. Beigās nonāca pie tā, ar ko vajadzēs sākt. Ir aizmušai vienai paredzētajiem vārdiem no Lūkas evaņģēlija par pazudušo drachmu vai kādrāk teica grasi. Īsti pareizi sauc par grasi, tomēr tā, jo par grasi drachmu nenosauks. Drachma ir naudas daudzums, ko Jēzus laikā maksās kolotā par vienas dienas darbu. Vai tie ir graši vai nē, vai tad katram pašam jāizvēl, ir tā sīvota skola, lai viņiem paksā grašas. Katrā ziņā nauda, ko sīvieta pasaulē, bija kā reiz 20. Daļa no skola tā vienšanas. Kādam bija graša, citiem varbūt ne. Bet vēl. Kāda sīvieta meklē pazudušo grāku? Ko viņa dara? Kur viņa to meklē? Nu, vai kam jau grāku, var domās tikai zemē? Neuzlikos jau tavu skapju, nepiekiesties tāpiem lampas, vai neaizpiesies aiz mušpapīru. Ja tā pazūsi, jāmeklē, kur tā iespējas. Kādā šķirbā, kādā kārtā, aiz kūls un tāpēc. Jāmeklēs galvu un jāmeklē, jāskatās uz lēku. Un tagad jūs sapratīsiet, kāpēc šī līdzība dara šodien spredikti. Jo šodien spredikti pamatīsiet galvu augšā. Nevis galvu augšā, jo esat skumji vai vērbīgi, vai sanījuši, vai jums nepareizi stāvēja. Ne. Tas ir aicinājums visiem, kuri pārāk daudz skatās telefonus un planšetes. Šad un tad ir jāpacēt no tiem galvu augšā. Visa aktuāla tēma. Skolē sākoties, arī svētdienas skolas mācību gadu sākot, es jau kunīgi jūtu, kā sākosās gadīgie skolotāji un vecāki ir nokūtējušies un nocīkījušies ar darbiem, kuriem tikai telefonu prātā mācības un viņi pamatījās visu to vingolē. Un, ja es līdzīgi par ūkēm un gadīju par šiem mazajiem pazudušo drāku un pazudušo gāvi, nereti tā redzīt, kā aicinājumu iet un gādāt par tiem, kas paši netiek ar lielās pasaules vietā galā. Neļauj nevienam, pat vismazākajam un visatvikušākajam pazūst lielās pasaules vējos, bet kā gadiem doties un izrākt tos no priesmām un to sakot. Tas ir Jēzus aicinājums nebūt vienācīgiem un meklētos, kas pazūd, kas paši galā spējīgi pastāvēt un ir vajadzīgā, gādīgā un pasargājošā. Un tomēr lielais risks ir šo līdzību iespaidāt ļoti pārāk aizdāvnieciskiem. Un tās galējā kvalitētā izpausme būtu kļūt par cenzoriem un normiekiem, kuri vienkārši neļauj. Nec lasīt nepareizās grāmatas, nec darboties ar nepareizajiem aparātiem, kur rūpējās tos rokā. Jo redzēt likums par labo saka, par daudz labā novērt pie ļaujumā. Un tad mazliet tiek padarīt vēl mazāk un pastarpkāšanā pasaules par pilnīgu iespēju pašiem un
būtībā šajā pasaulē dzīvo. Vai Jēzus līdzībā par pazudušo drahmu varam saklausīt arī aicinājumu glābt mazos no iegrimšanas un pazudušanas digitālajā pasaulē? Tā tas varētu šķist. Tā saka daudz eksperti. Digitālajā veidība mums padara atkarīgs un virspusējs. Ne mēs vairs dabās nevērā, ne fiziski kustamies, ne gudras grāmatas lasam, visu laiku aiziet sēžot uz dīvānu un pastoties plēkā. Tomēr ilgi nav tik vienkārši. Ar vien vairāk parādās pētījumi, kuri atkal ko pretējot, ka tieši šo vienību dēļ mēs kļūstam inteliģentāk un palīdzošāk viens pret otru. Ja tas ir lielais jautājums, vai tehnikai kļūstot gudrākai ar neizpildām gudrāki vai tomēr ne? Vai domām dumjāk, kad mašīnas sāk domāt un svietā? Par to domā filosofi, psihologi, smadzeņu pētnieki, ekonomisti, viņi studē, pēta. Un vai arī viennozīmīgas atbildes vēl nav, tomēr ir neparasta arī mazliet iegaidīta. Tā tendence, ka digitālais laikmets mums tomēr nepadara par idiotiem. Es otrādi, kā jau teicu, kas saka, bet tikai patīstoties, ka mēs izsaukām no savu domāšanas ierobežošajiem, ja vien šo tehniku izmantojam gudri un nekļūstam par tās vēlgiem. Holo digitalis ir visi iespējas, kur gudrākam par holo analogus. Un ne tikai gudrākam, par otru labākam, jo viņš ir tīklā ar daudziem citiem. Viņš daudz vairāk un tā iepriekšējo laikā cilvēki atrodas kontaktos un attiecības. Taču tik galā mašīnām vai tās kalpo mūsu izaugsmē nav tik viena. Tāpēc arī saskaroties, cik šī digitālā pasaule kārtinājumiem pilna, daudziem mazais telefoniņš sāk izskatīties pēc vidējuša monstra, kurš tik vien to kārlo kārlo saprīt kārlo. Taču kā dziedam kādā senā dziesmā, redusies vēl pirms tam, kad tā īstām parādījās cilvēkiem pieņemas grāmatas. Lai būtu vēl un ieskāds gars, kas mums ir aprīt kāri, mums tomēr sēda Dieva gars, tas ēdes varēja pāri. Kārmāji tiešām ir vienīgi. Digitālā pasaule bieži šķiet kā tāds viesulis, kas mums ir aizrauc savu līdzi, un tad mēs kuramies citiem spētu pie visi, pie kas ir pieķēruši. Viens pēdījums rāda, ka cilvēks vidēja dienā 88 reizes ieslēdz un izslēdz savu vietu tālumu, un tā 35 reizes paskatoties, cik ir kūkstēns, un vai kas jauns nav parādījās ziņās, bet pārējās 53 reizes var darīt kaut ko citu sērkotu, skatīt tos ēpastus, lūkot tos vajag ziņās un pamācību. Dienas laikā, bez tā var atkal viņiet pamainā, cilvēks izturu apmēram 18 minūtes. Un tāpēc mums vajadzētu vienoties tieši par tīk ilgus prediku laiku pretējā gadījumā jūs ir nemīgi. Agrāks prediku laiku ir obiešanai zirgu vajadzētas laiks. Zirgi piesiet viņā, kas ir baznīts. Tagad kas cits jādod vērā. Šis pētījums bija par pamatu, vai sāku zvanīt draugs un skaus. Cilvēks sāk biedēt ar digitālo izdegšanu, ka viss šis cilvēks izsūks, atņems viens spēks, cilvēkiem iestāsties savu veidu digitālā tendence, viņi kļūst nelēmīgi, neproduktīvi, sāks par kā mācīties un sliktāt dzīvi. No savu darību daudzus piemeklēja izdegšanai līdzīgi signāli. Taču tad vienam bija, kad internets un digitālu jau kādu laiku bija bijuši. Tas viss sāk mazināties. Un vai arī pēdējos gados šo kāpuņu uzvaras kājies ir tikai raudzes, sēga, tā arī tā īstam nav sākusies. Nekāds internetu mērķis nav parādījis. Pavisam noteikti, ka daudzi cilvēki ir bijuši atkarīgi no saviem aparātiem. Katrs skolotājs zina, to arī vienāk pētīja, ka tie, kas stūna un lekciju laikā, bet, piemēram, svētdienu skolas novadību laikā raksta īzīgas, viņi nespēja uz mācību vienu koncentrēties
šodienas mirāšu. Taču toreiz neviens neteica, ka grāmatu lasīšana vai desu spēlēšana varētu mums atviešķēt smadzenes, ka tādēļ jūs nuvies koncertu. Taču internets darba tādas pas daudz var. Tomēr pētījumā, ka tikai 4% visu internetu lietotāju mūstāk rīgi, un tad jautājums ir vai vienā vairīgs internets, vai arī ir cilvēki, kuru nospiec uz atkarībām par atkarību panē arī rekošanos ar savu prātu. Kāds liels pētījums, kas visu to pēda, ir donāts pīrs ar tiem sestām. Proti, digitālā tehnika pakīns mūsu domāšanas spējām sasniegt savas virsotnes. Tajā, ka mēs rakstām tik daudz kā labu kādu, tajā mēs tik daudz kontaktējamies un mīļinājamies viens ar otru kā labu kādu, un tajā, ka mēs esam spējīgi risināt problēmas ar tādiem risinājumiem kā labu kādu. Un te nav nu optimismu, pesimismu, bet par līdzvarotu pieeju. Jauniem rītīgi vienmēr ir rakstījuši pašus. Jau Sokrāts sacīja, ka pie rītiem otrē nākušais rakstīšanas paradums liks atmiet cilvēku spējai atcerēties, jo nevajadzēs rakstīt daudz runāt un atbildēt, bet ir viss pierakstīts runa. Vai tik nebūs tā, važījās slavenais filosofs, ka pasaulē izstāsties kosmisks klusums. 2000 gadus vēlāk kāds cits slavenais filosofs, Francis Bacon, atbalvoja pavisam ko citu. Lasīšana cilvēku dara pilnvērtīgu, sarunas cilvēku dara pabeigtu, bet rakstīšana būtu. To, ka rakstīt ir jāmāk, tagad zina kāds. Nepietiek tikai, ka kaut ko kaut kā uzrakst. Ja nedēļies komentāros dabūt izsmiegu šautu un kritiku, izdomā to rakstu un tikai tā rakstu. Digitālais laikmets ir atjaunojis rakstīšanas pilni. Pat pirms pārdesmit gadiem bija visam citam. Pat 19. Gadsimta vēsturi rakstīšanas zelta laikmetā katrs cilvēks kaut ko rakstisku saņēma tikai reiz divās nedēļās, ieskaitot rēķinus. Šodien tikai Amerikā vien, katru dienu sarakstīja tekstu, veidot apmēram 36 miljonus grāmatu, tik daudz, cik šobrīd atrodas Milānijā pasaules bibliotekā. Un tas attiecās uz atmiņu, par kuru Sokrāts baidījās, ka tā izvadīs, varbūt tā, ka tieši digitalizācijas laikmets mūsu atmiņā apbrīvo daudz tūkstošu nākotni. Jo mums vairs nav nepieciešams atcerēties adreses, ījams, pa kurām jābrauc telefonu numurs un visu to, kas agrāk bija atcīts. Izrādās mums atmiņa domā ne tikai tā, ka tajā nodalvāta informācija un spēlētā šodienas daudz vairāk ir domāts, vai tās darbotos priekš nākotnes, meklēt jaunas risinājumas idejas, kam savukārt nāk tikai pa labu, ka tās nav pirmās ar faktiem, kā viens nokutēja saistības. Mūsu atmiņš ir nevis arhīvs, bet radošā darbnīca. Un tā nāk tā, ka ir arhīvi, Wikipēdijas un tāpēcīgi, pie kurā mūsu atmiņa var tikt labi, ja runās nepieciešanie. Un mūsu atmiņa kojās daudz labāk, ja tā atrožās tīklā, kad ar citiem cilvēkiem vai ar mašīnā. Tā, tas mums saka pēdīgi, arī attiecībā internets nevienmēr nāk par sliktu. Kad esam viens no otru šķirti, tagad ir nesamīdzinā vietībā turpināt uzturēt ciešus kontaktus. Īzīgs, skaips, FaceTime, vispārējais ļauj mums justies, kur tu viens otram arī tad jāatrodamies daudzus tūkstošus kilometru attālumā, lai vienkārši katrs savā darbā dažādos Rīgas rajonos. Mēs varam turpināt dzīvot kādā, kā mēs būtu fiziski un projām kopā. Un pie tā, ka bieži šī komunikācija ir virspusē, vai bijis nevis Facebooks, bet mūsu tieksnos prāpāšana un valdu. Cik starpā to, ka izmantīgs komunikācija atspēr dāks un cilvēku viens no otru atsašanāsies, no tā vajadījās jau tad, kad izdarīja teoriju. Taču īstenība iespējams ir grūši pretēji. Jo vairāk cilvēks komunicē internetā, jo vairāk viņš komunicē klātienē.
sociālajie tīkli nevis samazina, tikai palielina mūsu vēlu satikties, viens otru pieskarties, viens otru pieskatīties acīs. Vai mēs kļūstam gudrāk vai dumjāk? Vispirms nav nekā vienas upāk. Ja arī kāds, kurš savā planšetē spēlē asiņainas spēles, sadomā, kā piemēram Amerikānas, kādreiz notiek, paņem ierodas un apšaudas savas skolas biedrus, tad nezvai tas ir tikai tāpēc, ka viņš skatās šīs spēles. Jo šādas spēles, saskaņā pētījumā, spēlē 90% sēdu jauniešu. Tikpat labi varētu teikt, ka tie bērns ir tas, ka viņam ir virus kājā zemes. Vai citā laikmetā mēs teikt, ka viņš savas sievas Kristus. Citiem vārdiem pagaidā nav pierādījumi, ka šīs jaunās lietas patiešām būtu tik kaitīgas. Tam pretī ir arī vērtība, ka šīs pašas spējības attīsta koncentrēšanās spējas, roku un acu savstarpējo koordināciju, teorētisku vizuālo uztveri, kā tā iespējamība, ka šo spējības spēlētāju kļūst par labiem, sniedz asins par ķirurģiem vai citu profesiju pārstāvjiem, ka šīs spējas nepieciešams šīs iespējas, bet nesalīdzinām lielāka nekā tas jaunākais scenārijas mums varētu ietnāk tālāk. Sieva Jēzus līdzībā meklēja grakumu. Mazo vienas dienas audzību, mazo nabaga nabaga skatumu. Taču mēs bieži atpēršām, kāpēc? Kāpēc viņa meklēja? Ko viņa? Ko viņa nevērta? Viņa taču nemeklēja grakumu vai ko sargātu, kūvētu, ieliktu kastītē, sargātu visiem pasaules vējiem savu darbumiem. Nevis gulētu aizvienas kādā šķirpā vai kādā kastītē, vai par to liecātos, bet vai ar to pirktu un pārdot, vai tā satiktos ar visu to nezināmo, nosinošo, nepareizēto, ar ko satiekas viens naudas galās, kas visu savu mūžu ceļot no viena cilvēka pie otra, no viena liekala uz otru un tā līdz pašam galam. Katrai drakmai ir tik daudz, kas jārada jautas šajā. Un nav jābūt šķirpās. Katrai drakmai ir savs, mums nevienām nezināms ceļš. Mēs to tērējām uzticoties, ka tā vārds pie mums atpakaļ. Mēs to tērējām uzticoties. Arī digitālajās vietās mēs joprojām esam kā tā sieva, kas meklēja savu pazudušo drakmu. Vēl mums ir jāmeklē, jāsaprot, ko nesas, līdzīs visas jaunās vietas. Taču pēdējo 10 gadu vērojumu liecina labā ir daudz vairāk nekā sliktāk. Tāpat kā visā šajā pasaulē, tajā labais vienmēr ir vairāk. Un tikai turēšanās pie šādas ticības mums palīdz atrast savā dzīvē prieku, drošību, jēgu, uzticēšanos. Dzīvot nevis baidoties un bažīgoties, bet uzticoties. Var, protams, priekiecīgi meklēt slikto, un tad jūs arī pakratīsiet. Vai arī kļūt par gudniekiem, cenzoriem, parizējiem. Bet, ja tā vietā satīsimies vairāk, ko šī jaunā pasaule nes uz mums pār, tad nostāsimies uz svētības un gudrības ceļu. Un sirdziņumos esmu par to ļoti pārliecināts, ka šī jaunā pasaule vedīs mums pie dziļāk vietu. Ja vien paši kā gribēsim būt. To arī novēlu visiem, kas šodien sāk kāds svētdienas skolas gaidus, ka vispār visiem, kas vēl savā dzīvē ir kaut ko iemācīties un kaut ko jāatgūt, izsiet nevis zināšanu arhīvu, bet redošās darbnīcas. Esiet vienu un dariet vienāk šo pasauli. Ar vienkārtu to rokās. Tāpēc galva apšā. Šad un man no saviem aparātiem, bet vispārāk, kad dzīvojam šajā pasaulē un ticam,